Anatols Lapiņš bija rīznieks. Autoinženieriju viņš apguva Hamburgā, Vācijā, un pēc otrā pasaules kara ar ģimeni emigrēja uz ASV. Iekrājis naudu, Lapiņš pārcēlās uz mašīnu būves epicentru – Detroitu, kur laimīga sagadīšanās pēc nonāca tolaik spēcīgā autobūves uzņēmuma General Motors dizaina nodaļā. Kad viņš atbrauca no Latvijas uz Hamburgu, viņš no pirmā acu skatiena iemīlējās Porsche 356. modelī, tāpēc viņš nopirka Porsche, kad strādāja ASV. Novērtējot dizainera prasmes, viņu nosūtīja strādāt Opel dizaina centrā Vācijā, kur kādā izstādē viņš satika Ferdinandu Porsche. Tas bija sākums kam nozīmīgam. Anatols Lapiņš ir strādājis vairākos auto uzņēmumos, bet tas tie viņa lielākie un slavenākie darbi ir Porsche. 924., 928. un 917.20. ir vieni no slavenākajiem Porsche modeļiem, ko radījis latvietis gandrīz 20 gadus esot galvenā dizainera amatā. Tajā viņš darbojies no 1969. Līdz 88. Gadam. Galvenā inovācija, ko kompānijā ieviesa Lapiņš, bija dzinēja novietojums automašīnas priekšā, stāsta kompānijas pārstāvis Latvijā. Tā viena no rakstura iezīmēm, ko jūs redzēsiet gandrīz visās automašīnās, ir pagarš motora pārsega priekšdaļa, un, jo motors ir priekšā. Ja? Un tāda, nu, patiešām sava rokraksta pludlīnija šīm automašīnām. Ja nemaldos, tad Anatols Lapiņš bija viens no tiem, kas teica, ka bulte ir jālido ar asmeni uz priekšu. Lapiņš gājis pa priekšu savam laikam. Un attiecīgi tā arī radījis automodeļus. Pašreizējais galvenais dizainers Michaels Mauers izveidoja dizaina stratēģiju Porsche automašīnām, bet tās pamati aizgūti tieši no laika, kad dizainu veidoja Lapiņš. Ja tu 20 gadus atbildi par dizainu, ir skaidrs, kādu lomu tieņem. Ir vien daži cilvēki, kas bijuši tik svarīgi Porsche vēsturē. Tāpēc droši var teikt, ka latviešu dizainera rokrakstu var redzēt vēl aizvien uz ielām visā pasaulē. Artūrs Olševskis, Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.